Re! Viss ēters ir te! Izstrādāts detalizēts plāns, kā atbalstīt iedzīvotājus energokrīzē. Ekonomikas ministrija paredz dažādu atbalstus, ņemot vērā kurināmā veidu. Mans kolēģis Ilja Kozins veica nelielus aprēķinus, lai varētu uzskatāmāk parādīt, kā tiks rēķināts atbalsts un kāds tas varētu būt. Aprēķini ir veikti, izmantojot publiski pieejamo informāciju, un tie ir ilustratīvi. Valsts palīdzēs iedzīvotājiem sekt izmaksas par elektroenerģiju, dabasgāzi, siltumenerģiju, koksnes granulām un arī malku. Paredzēts, ka iedzīvotājiem, kuriem ir centrālā apkure, kompensēs pusi no siltumenerģijas tarifa sadārdzinājuma. Šajā ilustratīvajā piemērā mēs apskatījām 60 kvadrātmetru lielu dzīvokli. Dzīvokļa apsildīšanai nepieciešamo siltumenerģijas apjomu paņēmām pusotru reizi lielāku par dzīvokļa platību. Rīgas siltuma siltumenerģijas tarifs Rīgā no 15. augusta ir 85,45 eiro par megavatu stundu bez PVN. Par šādu hipotētisku dzīvokli būtu jāmaksā apmēram 81 eiro mēnesī par siltumu. Valsts atbalsts būtu nedaudz vairāk par 8 eiro no rēķina. Šis atbalsta veids būtu pieejams no šā gada 1. Oktobra līdz nākamā gada aprīļa beigām. Atbalsts tiks piešķirts automātiski. Savukārt tiem, kuri apkurē izmanto dabasgāzi, automātiska kompensācija būs 3 centi par kilovatu stundu no šā gada oktobra līdz nākamā gada beigām. Praksē tas nozīmē, ja jums ir 120 kvadrātmetru liela māja, tad apkurē nepieciešamais apjoms ir aptuveni 180 kubikmetru gāzes. Ņemot vērā jaunāko Latvijas gāzes diferencēto tirdzniecības gala tarifu ar PVN un akcīzes nodokli, gala rēķins bez valsts atbalsta būtu 320 eiro mēnesī. Ar valsts atbalstu apmēram 270 eiro mēnesī. Visi minētie aprēķini ir ilustratīvi ar mērķi parādīt iespējamo tendenci, un tendence rāda, ka valsts atbalsts varētu nesasniegt pat trešdaļu no rēķina summas. Pieņem, ka liela daļa iedzīvotāji cer uz lielāku atbalstu, un es arī paļaujos, ka šis te mājokļu pabalsts, kas arī ir padarīts daudz pieejamāks visām mazaizsargātajām iedzīvotāju grupām, šī mājsaimniecībām būs atbalsts arī mājokļu pabalsta veidā, kas seks lielāku daļu mājokļu izdevumu, saglabājot iespēju arī citu, kā saka, vajadzību apmierināšanai. Atbalsts paredzēts arī malkas iegādēji. Valsts kompensācija būs tad, ja malkas cena būs lielāka par 40 eiro par bērkubikmetru. Piemēram, ja malkas bērkubs maksās 45 eiro, tad valsts kompensēs pusi no sadārdzinājuma, proti 2,5 eiro par katru bērkubu. Taču maksimālais atbalsta apjoms būs 35 bērkubikmetri uz vienu mājsaimniecību. Šis atbalsta veids paredzēts no šā gada 1. Māja līdz 23. Gada 30. Aprīlim. Par malku iedzīvotājiem vispirms jāmaksā pašiem un pēc tam ar maksājumu apstiprinošiem dokumentiem jāvēršas pašvaldībā, kura pieņems lēmumu par kompensāciju. Ja jūs nopirksiet malku par 40 eiro bērkubā, tad jūs neseņemsiet atbalstu, jums šis te dokuments nav nekur jānes, jo tā ir tā līnija, līdz kurai valsts saka, ka nu, katrs spēj samaksāt. Vismaz tā daļa, kas neies pēc mājokļa pabalsts, ja tiešām cilvēks ir trūcīgs un ar ierobežotiem ienākumiem. Šie un cita kompensācijas mehānismi tiks sagatavot izskatīšanai valdības sēdē 9. augustā. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.